Melnais princis. Upes krastā viņi apstājās un atvadījās. Tas prasīja ilgu laiku, jo visi šie pērtiķu tūkstoši gribēja paspiest Džona Dūlitla roku. Vēlāk, kad doktors un viņa draugi turpināja ceļu vieni paši, Polinēzija sacīja. Mums jāiet ļoti klusi un jārunā tikai čukstus, kamēr mēs tiekam cauri Džoli Džinkijai. Ja Karlis mūs sadzirdēs, viņš atkal sūtīs savus karējus, lai ķer mūs ciet, jo varu saderēt, ka viņš vēl ar vienu ir niknis par to, kā es viņu izjokoju. Ja man kas rūp, sacīja doktors Dūlitlis, tas ir kuģis, ar ko mēs varētu braukt mājās. Nekas, varbūt krastā mētāsies kāds, ko neviens nelieto. Nāks laiks, nāks padoms, nav ko uztraukties. Kādu dienu, kad viņi gāja pa ļoti mežu, biezu mežu, čī-čī, paskrējās uz priekšu sameklēt kokosrīkstus. Un kamēr viņš bija projām, doktors Dūlitlis un pārējie viņa dzīvnieki nepazīdami tik labi džungļu takas apmaldījās meža biezoknī. Viņi meta līkumu līkumus, bet nekādi nespēja atrast ceļu uz jūras krastu. Čī-čī briesmīgi uztraucās, kad nevarēja saredzēt savus draugus. Viņš rāpās vislielākajos kokos un skatījās no visaugstākajām galotnēm, vai nemainīs pavīdam doktora cilindru. Viņš mājā ar rokām un kliedza, viņš sauca vārdā visus dzīvniekus pēc kārtas, bet viss bija vēltīgi. Viņi bija kā akā iekrituši. Un viņi patiešām bija pamatīgi apmaldījušies, viņi bija noklīduši tālu nost no takas, un džungļi bija tā pieauguši ar visādiem krūmiem, tītiņam un vīnstīgām, ka viņi nemaz netika uz priekšu, un doktoram vajadzēja vilkt laukā kabatas nazi, lai izcirstu ceļu. Viņi stiga muklājos, viņi sapinās vīteņu augus stīgās, viņi sadūrās uz ērkšķiem, un divreiz viņi krūmus smalkstīgi un drīz pazaudēja doktora Dūlitla zāļu somiņu. Likās viņu ciešanām, nekad vairs nebūs gala, un pazudusī tā, ka nekad vairs neatradīsies. Un beidzot pēc vairāku dienu maldīšanās, dzeloņu saskrāpēt un dubļos noviļājušies, viņi netīšām ieklīda karaļa dārzā. Karaļa sardze tūlīt saskrēja apkārt un saņēma viņu ciet. Bet Polinēzija uzlaidās kādā no dārza kokiem tā, kad viens viņu nepamanīja un noslēpās koku zaros. Doktoru un pārējos aizveda pie karaļa. Ha-ha, rēca karalis, tad nu esat gan atkal noķerti, ko šoreiz jūs neizbēgsiet, vest viņus atpakaļ uz cietumu un dubultas atslēgas visām turīm. Bet šis te baltais vīrs berzīs manā virtuvē grīdas līdz mūža galam. Tā nu doktoru Dūlitu un viņa draugus aizveda atpakaļ un ieslodzīja cietumā. Un doktoram pateica, ka jau rīt viņam jāvajadzēs berst virtuves grīdu. Visi bija ļoti nelaimīgi. Nu, gan mēs esam ķezā bēdēs, doktors. Man patiešām jātiek atpakaļ Padlabijā. Ja es laikus neatgriezīšos, tas nabaga jūrnieks domās, ka es viņa kuģi gluži vienkārši nozagu. Varbūt durvju viras ir vaļīgas, jāpaskatās. Bet durvis bija stipras un cieši noslēgtas. Nelikās, ka pa tām varētu tikt laukā. Rukruks sāk atkal raudāt. Visu šo laiku Polinēzija sēdēja pils dārza kokā. Viņa neteica neko, tikai blisināja acis. Tā bija ļauna zīme. Ja Polinēzija neteica neko un tikai blisināja acis, tas nozīmē, ka sākušās nepatikšanās un viņa lauza galvu. Kā tagad visu nokārtot? Un cilvēki, kas taisīja nepatikšanas Polinēzijai un viņas draugiem, gandrīz vienmēr dabūja to rūkti nožēlot. Pēkšņi viņa ieraudzīja čī-čī, kas šāvās no zara uz zaru. Vēl ar vienu meklēdams doktoru Dūlitlu, pamanījis Polinēziju, čī-čī ielēcēja viņas kokā un jautāja, kas noticis. Doktoru ar visiem dzīvniekiem saķēra karaļa sardze un atkal iemeta cietumā čukstus atbildēja Polinēzija. Mēs apmaldījāmies džungļos un nejauši ieklīdām pašā karaļa dārzā. Vai tu tiešām neprat parādīt ceļu, jautāja čī-čī un sāka bārties ap ar Polinēziju, ka viņa ļausi draugiem nomaldīties, kamēr viņš pats aizgājis pēc kokosrīkstiem. Pie visa vainīgs tas dumjais sivēns šķendējas Polinēzija. Viņš visu laiku dzinās nos no takas meklēdams ingvera saknītes. Visu laiku man vajadzēja viņu ganīt un trenkt atpakaļ. Tā gadījās, ka nonākot purva malā es pagriezos nevis pa labi, bet pa kreisi. Skaties, uz dārzu nāk melnais princis Bumbo. Viņš nedrīkst mūs redzēt, tikai nekusties, lai tur vai kas. Un patiešām tas bija princis Bumbo, paša karaļa dēls. Kas vēra vaļā dārza vārtiņus, padusē viņš nesa pasaku grāmatu. Lēni viņš soļo pa grantēto taku.
dungodam skumju dziesmiņu, līdz nonāca pie akmens sola, tieši zem tā koka, kurā slēpās pērtiķis un papagailis. Viņš atlaidās pusguļus uz sola un savā nodabā sāka lasīt pasakas. Čiči un polonēzi nekustīgi un klusi vēroja princi. Pēc kāda brītiņa karaļdās nolika grāmatu un grūkti nopūtās. Ai, ja es būtu balts princis, viņš sacīja sapņainām acīm raudzēdamies tālumā. Tad papagailiene, runādama sīkās malkā mazas meitenes balstiņā, sacīja. Bumbo, ir kāds, kas varētu tevi pārvērst par baltā princi? Karļdāls uztrūkās no sola un skatījās uz visām pusēm. Ko es dzirdu? Viņš iesaucās. Vai šī saldā mūzika, kas skan no lapenes, būtu fejas sudraba balss? Dīvaini. Cēlais princi, teica Polinēzija, sēdēdama pavisam nekustīgi, lai dumpo viņu nepamanītu. Tevi vārdi lido uz patiesības spārniem, jo tā esmu es tripsitinka, feju karaliene, kas runā ar tevi. Es slēpjos rozes pumpurā. Ai, saki man, feju karaliene, aiz prieka plaukstāms izdams sauca bumpo, kas var padarīt mani baltu? Tava tēva cietumā, sacīja Polinēzija, seš slavens burvis. Vārdā Džons Dūlitlis. Liela ir viņa gudrība medicīnā un maģijā, un daudzus brīnumdarbus viņš paveicis un raugi, tomēr tavs karaliskais tēvs liek viņam garlaicībā ilgas stundas un dienas. Varonīgais bumpo vakarā, kad saule norietēs, aizies lepeni pie viņa un veries. Tu kļūsi par visbaltāko princi, kāds jebkad iekarojas daļās dāmas sirdi. Nu, esmu diezgan teikusi, man laiks atgriezties feju valstībā ar dievu. Ar dievu sauca princis, tūkstoškārt pateicos labā tripsi tīnka. Un viņš, smaidīdams no vienas auss līdz otrai, atkal atlaidās uz soliņa un gaidīja sauli norietam.